770. Gada dienā tukumā ar plašu programmu svin rožu svētkus. Šāda tradīcija novadā iedibināta pirms vairākiem gadiem. Un svētku ideja ir godināt floristu darbu, iekoptos dārus un, protams, pašas rozes. Vairāk Vītas Anstratas reportāžā. Rozes uz katra stūra, smaržas un krāsas vilina. Tepat vietējie novadnieki tirgo rožu stādus. Katru gadu tirgojam, kad vien neiztraucē Covid, iet ļoti labi. Kastiņas tukšojās, viss notiek un tukumnieki rozes mūsu rozes cien. Un pērk arī ne tikai tukumnieki. Kā tad, ka savam dārzam? Tu tad tik šausmīgi daudz viss, kas vienu somu jau mašīnā ielikām. Un tagad man šitā tā kārojās, ka briesmas. Jā, tāda man vēl dārzā nav. Rožu svētkos vietējie iedzīvotāji ne tikai iegādājas, bet arī ziedo stādus pašvaldības dobju izveidei. Svētki ir tradīcija godināt ziedus, kas kļuvuši par sava veida tukuma simboliku, un floristus, kas šogad veltījuši 3 dienas, lai bagātīgi izgreznotu arī baznīcu. Katru gadu mēs mēģinām kopā ar floristiem radīt kaut ko īpašu. Un šogad jūs atrodaties vietā, kas ir top objekts, un šo sauc par rožu gaismas dārzu. Un šeit ir ielikt vairāk nekā 20 tūkstoši dažādu ziedu, un tas ir unikāls darbs. Svētkos ir arī plaša izklaides un koncertu programma lieliem un maziem. Ļoti forši, ļoti daudz pasākumu, man ļoti patīk tirdziņi. Bērns ir laimīgs par cukurvatu, ļoti forši koncertu programma. Visu apmeklēsim. Un kā ar tām rozēm arī jūs aizraujaties? Es tagad domāju nopirkt rožu stādu. Mēs jau iestādījām tagad divas rozītes tajā rožu vainagā. Un brīvības laukuma centrā ir uzstādīts šāds milzu vainags, kur katrs tukumnieks var atnest rozi no sava dārza un likt kopējā vainagā, kurā kopā var ielikt vairāk nekā 6000 rožu. Jūs no sava dārza atnesat? No sava dārza. Ļoti smaržīgas. Smaržīgas. Ļoti svaržīgs. Jā, un katru gadu jūs tad šādi te? Katru gadu nesam kādu rozīti. Tā sajūta, ka visi kopā var kaut ko. Tā sajūta, ka visi kopā var likt roku klāt, lai būtu pilsētā skaisti, vai ne? Protams. Viens jau tu neesi darītājs. Tikai komanda ir spēks. Un tad, kad visi sanāk, visi nāk svinēt svētkus un ar savu rozi, tad tas vainags kļūst bagātāks un priecē mūs visus. Izveidoto kopu darbu milzu rožu vainagu tukumā varēs apskatīt vēl arī nākamās nedēļas sākumā. Cik ilgi tas priecēs apkārtējos, tas atkarīgs no laika apstākļiem. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.